Ja gudrāks sanāk uzvarēt, jo lielāks prieks par uzvaru. Jauku vakaru jums, lai viss izdodas. Čempions turpina spēlēt, kamēr viņam padodas labi. Auf! Čempions ir tas, kurš pieceļas, kad nevar būt. Yeah. Izbaudi, ja tev veicas, jo visticamāk tev drīz šis beigsies. Auf! Tieši tu padari savu dienu par meistarību. Tieši tā. Zinu, ka visiem besiek kļūdīties, bet vissliktāko vajag aizmest. Dzīvē jāiet uz priekšu. Nekad nepadodas. Par visu, ko jūs patiešām vēlaties, ir jācīnās. Jācīnās līdz galam, lai viss būtu ideāli. Tu domā, ka uz šī pasaules svarīgāka ir nauda. Tu šaubies. Vissvarīgākā pasaule ir tava mamma. Atceries šo visu laiku, pret sauli pat suns nerai. Arī tu nerai. Paldies, ka tu to dari. Atceries vienu lietu. Dzīve ir Dieva monopols. Paldies jums visiem. Tu nevari uzveikt cilvēku, kurš nekad nepadodas. Zaudēt? Tāda vārda man nav vārdnīca. Vienmēr jābūt piemēram. Nē, esmu bagāts, bet dzīvoju kā deputāts. Es zinu, ka es neesmu perfekts, bet es mīlēšu jūs, ja pat es jūs nezinu. Paldies! Es zinu, ka jūs šī pasaules ir slikti, bet varēja būt vēl sliktāk. Cik mēs pavadām internetā stundas? Ļoti daudz. Tu padomāji par saviem radiniekiem, mammām, tētim, omītiem, tā tālāk. Sāc darīt liederīgu, palīdzi omītai, palīdzi tam. Ja, tā ir. Padomā, kā tu pēdējo reizi runāji draugiem. Vo, sen, izēj ar draugiem parunā. Kā toreiz. Sāciet darīt liederīgu. Paldies par jums, kas dara to. Un paldies par uzmanību. Lai jums veicās. Mēs dzīvojam vienreiz. Vienalga, kāds tu esi. Melts, balts, oranžs, liels, mazs. Mēs taču dzīvojam vienreiz. Viens pa visu, visi pa vienu. Neklausies tos, kas redz tikai kļūdas. Kļūdas, atvainojiet. Un jā, paldies par uzmanību.